country mūzika, pilsdrupas un autokross. No šiem trim vārdiem ikvienam būtu jāsaprot. Tautas panorāma šoreiz ir Bauskas novadā. Bauskas novads reģionālās reformas ietvaros kļūs uz pusi lielāks, apvienojoties ar Iecavas, Rundāles un Vecumnieku novadiem. Tas būs pat nedaudz lielāks nekā padomju laiku Bauskas rajons, jo kopā ar Vecumniekiem Bauskai tiks pievienoti Vallis un Kurmenis pagasti. Pēc šīs apvienošanas novada budžets būs aptveni 60 miljonu eiro, un tajā dzīvos vairāk nekā 40 tūkstoši iedzīvotāju. Un kādus darbus viņi sagaida no jaunās pašvaldības? Bauska ir iecienīts atpūtnieku galamērķis un pirmkārt asociējis ar iespaidīgo pili Mūsas un Mēmeles satiks vietā. Mazāk zināma ir Bauskas vecpilsēta, kas teorētiski varētu kļūt par pilsētas vizītkarti, bet praksē šobrīd piedzīvo grūtus laikus. Vecpilsēta kļūst arvien tukšāka, nolaistāka, uzņēmējiem, turistiem un iedzīvotājiem mazāk pievilcīga. Par šīs aizmirstās pērles augšām celšanos cīnās biedrība Bauskas vecpilsēta, pēc kuras iniciatīvas pašvaldība pirms dažiem mēnešiem izveidojusi kultūrvēsturiskā mantojuma komisiju. Šobrīd soli pa solim meklē tos risinājumus un sāk piedāvāt jau šos risinājumus, kā vecpilsētu glābt, kā glābt šos te namus, kas ir Bauskas pilsētas identitāte, un mēs ļoti arī vēlamies, lai šis darbs tiktu turpināts arī jaunajā novadā. Tās ir jāatdzīvina, protams, jo ar to jau sākas arī šī pilsēta, sākas ar mūsu vecpilsētu. Rāslaukums ir ļoti labi sakārtots un viss un tā, bet tā Rīgas iela, tur ir kaut kas jādomā, protams. Taču lielākā un sāpīgākā problēma baušķiniekiem ir nemainīga jau gandrīz 40 gadus. Pilsētu uz pusēm sadala Eiropas nozīmes autoceša A7 ar intensīvu kravas auto plūsmu caur pilsētas centru. Labuma pilsētai no tā nekāda, jo fūris Bauskā tikpat kā nepiestāja, bet caurbraucot rada troksni, putekļus, gaisa piesārņojumu, dubļu šļakatas un citas nērtības. Kalna iela Bauskā ir centrālā iela un teorētiski tā varētu būt laba pastaigu vieta, taču realitātei šeit ir ļoti nepatīkami atrasties nevien cilvēkiem, bet pat mājām intensīvās kravas auto satiksmes dēļ. Lūk, piemēram, nesen renovētais kultūras centrs, apmetums jau krīt nost gabaliem. Protams, arī šī te trase visu to jau arī bojā. Jūs redziet, kādas plaisas te ir augšā. To trasi vajadzētu novirzīt kaut kā. Protams, novirzīt kaut kādu apveceļu vai kaut ko tādu, jā. Lielas fūras vajadzētu. Nu, tilti jau kad jau solī 90. Gadu, ne 80. Jau. Un kas ir brīvā Latvija, un nevar to tiltu uztaisīt. Kāda ir sajūta pilsētā, ka tas fūrs visu laiku braukā cauri? Nu, kas ir? Nu, riebs. Nu, ko tas? Uztais asfalt apsies drīz jau akā sniedz būs. Kas viņš ir? Apsiesies visur, tas es, kur grimst iekšā. Mēs īsti neredzam, kā pilnvērtīgi vecpilsētu un vispār pilsētas telpu varētu sakārtot, ja cauri pilsētai, ja pilsētu šķērso Eiropas nozīmes transporta maģistrāli, kur nemitīgi tātad pārvietojās milzīgs apjoms kravas transporta, un kas, protams, nes līdzi trokšņus. Mēs tur nestāvam, jo tur nav iespējams pat sarunāties, mums nav iespējams sadzirdēt vienu otru. Tur ir tātad izplūdes gāzes, kas nāk no šīs te mašīnu plūsmas. Un šis gaiss viņš pārsniedz jebkādas kvalitātes normas, un tas ir arī pierādīts pētījumos. Nedrošības sajūta šķērsot šo ielu, viņa nav draudzīga, viņa ir tiešām barjera pilsētā. Baušķinieki vēl cer, ka Bauskas apvadceļš varētu tapt vienlaikus ar Rail Baltica trasi. Taču jebkurā gadījumā tas ir valstiska, nevis pašvaldības mēroga projekts. Tādēļ novada iedzīvotājs spriež. Jāievēl tāda pašvaldība, kas spēs pietiekami uzstājīgi atgādināt par šo projektu valdības vīriem. Tajā skaitā savam novadniekam Artūram Tomam Plešam, kuru baušķinieki saimā ievēlēja tieši pēc viņa solījuma panākt apvadceļa īstenošanu. Solīja jūsu bijušais domnieks, tagad ministrs Pleš, ka ies uz saimu cīnīsies. Var jūs kaut kas notiekās, kaut kāds bīdās ar tāpa ceļu? Nu, jā, solījumiem jātic. Vienīgais, ko pateikt, jā. Nu, balsu apa ceļu solīja tagad pēc preses no ministrijas puses, ka būs ap 30 no gadu tikai. Bet tās tik solījums, kad būs 30 gados, jā, šitā iestatu nekā nebūs. Par satiksmi, jā, nu, traucē, lai varētu apveceļu taisīt. Vismaz, nu, gaisu, un nu, vajadzētu apveceļu, vajadzētu.
ja ir citām pilsētām. Nu, mēs dzīvojam tomēr 21. Gadsimtā un cauri pilsētai lielās mašīnas. Mēs ar mazo nācām šeit skatīties tieši lielās mašīnas. Ceļi nav remontēti un nekāds remontēts, nu ziniet kā, ar burtu H krievu valodā. Bet nav jau tā, ka baušķinieki tikai žēlotos. Viņi arī lepojas ar Pilskalna apkārtnes atjaunošanu, priecājas par jauno peldbaseinu un sporta halli. Tiesa, sporta halles būvniecība izmaksāja krietni dārgāk nekā sākotnējā projektā. Arī ielas pamazām tiek savestas kārtībā. Reģionālās reformas ietvaros Iecava nonāks Bauskas novada sastāvā. Kā kompensācija Iecavas ciems saņems pilsētas statusu, taču lepnie iecavnieki vienalga gribētu labāk palikt paši par sevi. Nu, man jau tas ļoti nepatīk, jo Iecava bija Iecava, un Iecava pavisam ir cita lieta. Un es domāju, ka mums Iecavā arī daudz, kas ir labāk nekā Bauskā, jo mums jau ir pašiem ļoti daudz ražotnes, un kuras ir spēcīgas un vienkārši ļoti labi saimnieko, bet Bauska ir vispār švaka manā skatījumā. Tas ir absurds. Jo mums Iecavā ir tik labi viss attīstīts salīdzinot ar Bausku, diena pret naktes uzskata. Īpaši sāpīgi piespiedu laulības uztver vecumniekos, jo no vecumniekiem uz topošo novada centru Bauskā iespējams aizbraukt tikai pa sliktas kvalitātes grants ceļu. Bet par to pievienošanu Bauskai tad drusku tāda raize ir vai cik? Nu, cik es tās ar vietiem aprunājusies, nu kaut kā visiem liekas, ka tagad višķi labāk tomēr, ka te uz vietas, lai nav tā balva. Nu, ja jau būs ceļš, tad jau varbūt nekāda problēma nebūs. Galvenais ir mums patreiz lielākais problēma tas, ja kas ir vajadzīgs Bauskā ceļš, vecumnieku Bauska, tas jau ir ceļš jau ui, kur tie gadi jau. Es gāju vidusskolā, tad jau bija. Jau cita pēc vecumniekiem tūlītās, kā sākās tā, un beidzās, un pirms Bauskas tikai sākās no dāviņiem. Asfalts. Asfalts, jā. Piesardzīgi uz Bauskas pusi raugās arī rundālieši. Kopā ar to Bauskas novadu, kā jūs skaties, tas būs? Es domāju, kādreiz jau bija, tu nekas nebija labs, un arī es ceru, ka te nekas labs būs. Kā valdība komandēs, tā būs. Labāk būtu palikt pašiem pa sevi. Jā, jo priekšnieks ir lūk stabils vecis, tāpat kā Jelgavā Rāviņš, ceļ un tais un būvē. Kaut gan daudz nav apmierināta viņu. Kaut gan iedzīvotājos vēl grūzd neapmierinātība ar apvienošanos, pašreizējo novada domju priekšsēdētāji šķiet ar to jau samierinājušies, tādēļ vairums mēru vēlēšanās kandidēs no viena saraksta. Par 19 vietām Bauskas novada domē pašvaldību vēlēšanās cīnīsies 194 kandidāti no kopumā 9 sarakstiem. Kas interesanti, 3 pašreizējie novada domju vadītāji – Iecavas, Bauskas un Rundāls – apvienojušies vienā sarakstā, viņi visi 3 startais zem Nacionālās apvienības karoga. Savukārt pašreizējais vecumnieku novada domas priekšsēdētājs Guntis Kalniņš ar viņiem konkurēs kā pirmais numurs Latvijas reģiona apvienības sarakstā. Ģirds Zvirbulis, Olas Perševics, Latvijas televīzija.